Ha, ha, ha.
Boca Lúcia, mas não. Un
Nein, aber wenn ich vor ja. Wie haben Sie es denn jetzt? Ja, was ist das? Willkommen, sag mal was. Ja, gut, da ist ja wieder das. Es war ein großer Schade, aber ich kann auch sagen, ich kann nicht mehr. Ich weiß nicht, es ist ein Thomas, du hast nicht das denn. Das ist ein Glück. Ja, und ich bin nicht mehr. Ja, klar. Ich kann ja auch nicht mehr. Thank you.
Dakar, nu visi tikai Dakar, ja, un visai grupai Eģipte pilības ļoti jās. Nu tā neturēja izmēr, nu tas neturēja vārdu, tā ir pilība. Stipīns, kā šeit. Visi mani ņīdz, jā, kas sajauca, beigās, jo, beigās, sāk arī, jo, putra, putras. Jā, bet desmit pāri, jo cilvēki nevar atskriet, un mēs jau kā mākslinieki, mēs jau visu uzturam kā mākslinieci, jā, tā kā mēs uzturam. Nē, vispār mums nevajag satraukties, ja nesākās laikā, ja vispār, un mākslinieki nevajadzētu notiek konkrēti un nekādēm. Jā, vai Itālijā, viņiem ir strāvums, tad ielūk man rakstīts tipus A. Jā, man viņš kāds mītnāk, es nešos jāpēc mītnāšu sāpētīti. Nē, tas ir labs, tā ir Francija un Vācijas. Jā, tas ir tā. Tur ir precīzi. Un tas ir tik interesanti, jā. Tiešām Francijā pats vilciet, jā, tie laikā. Mēs taču esam tas arī Vācijā, mēs jau gaidām. Tu man mēs esam vienreizā to tur. Jā, un jau domā, jā, Jā, tā ir tā, ka visi stāv. Tā ir tā, ka visi stāv. Jā.
Tā viņš visu laiku sauc, ka tad viņš sauc ūdīs. Paliec, paliec, nekā apdikumi nebiedojās. Ilgi jāsveš. A sausak, sausak. Jā, mēs plakam. Man var ar plakam arī. Vai es sapiet, ja plakam par savu? Es nezinu, kā es iet. Šis palēk pristījās. Es sāšu, ka es teiktu, ka jānos palēk stāvis. Vai tā pasaka, ja sāku, ka mēs tik nedās. Šeit mēs redzam vienu no pēdējiem, bet jau ar to pašportretiem,
Kristus pamanšanā krusta skulptūrāla kompozīciju, kuru Mikelāžo vēloja kā kapu piramētu uz sevi, bet pirms nāvis viņš viņu sasita. Vēlāk mācēt atjaunoja šo darbu. Sasita viņš viņu tāpēc izveidot sevi kopā ar Kristu un jaunā Mariju, viņam likās zainošana. Tad viņš bija ļoti pašskatīsis. Bet mācekļi salīmēja, un tagad viņš ir restaurētā veļā pieejams. Mikelāžo pārstāvēja baroku un arī reizē modernismu. Viņš ir arī diši renesanses pārstāvs. Bet viņš ieiet nākošā stilā, tad modernismā. Un modernismā tālāk viņa idejas attīstīja ļoti daudz mācību. Vienu dienu Bronzas Zīnā. Bronzas Zīnā pašportrets izlietās poguļu. Šis pašportrets ir ļoti nozīmīgs ar to, ka viņš aptāro mūsu uztveres ierobežotos iespējas. Tātad izlietās poguļu simbolizē, ka mēs īstenībā nesaprotam, kas pasaulē notiek. Vakšnieks mīri diezgan jauns. Viņam ir daudz, daudz ļoti perfektu darbu. Arī portreta žādrā viņš bija ļoti ievarojams. Nākošais Anibali Karači. Gleznotājs, kas ar divu spoguļu palīdzību uzgleznojas sevi. Tātad tas ir amatniecisks tāds, nu, paņēmiens. Ko ne visi, protams, mācēja. Bet Anibali Karači atšķirās ar to, ka viņš organizēja kopā ar saviem brālēniem. Viņam bija vairāk brālēni, kas viņš bija mākslinieki, un arī brālis viens vai divi, kuri organizēja pirmās akadēmijas, pirmo Boloņas akadēmiju. Tas bija 16. Gadsimts. 16. Gadsimts, 17. Gadsimta sākums. Karavadžo, Dāvids ar Goliata galvu. Tātad nocirstā galva ir Karavadžo pašportrets. Un Dāvids, tas ir viņa māceklis, kur viņš ir gleznojis, kurš viņam ir pozējis. Vēlāk viņš ir pieglaznojis savu galvu. Karavadžo ļoti traģisks mākslinieks, kurš tika vajāts, viņš bija arī slepkava, krimināli noziedznieks. Un tādēļ viņu vajāja gan Venēcijā, gan Florencē, gan Romā. Vēlāk arī viņš mira jūras krastā pēc duvējuma. Viss šis dzīves traģisms atspoguļojās viņa pašportretā. Karavadžo ierosināja veselu stilu karavadžismu. Un ļoti daudzi karavadžismu pārstāvi gleznoja līdzīgus pašportretus, kur ir nocirstā galva, vai nu Holoferna galva, kur Judīti nogriezusi, vai arī Dāvida galva. Bet tātad, lai izpaustu šo traģismu. Viena no karavadžistēm, Artemīzija Gentileski, tātad attēlo sevi tajā brīdī, kad nogriež galvu Holofernam. Tātad tas ir mīts, sengrieķu mīts par, vai ne sengrieķu, bet jūdu mīts. Jūdu mīts par Judīti, kura bija, nu, savaldzinājusi ienaidnieka ķēniņu Holofernu, naktī aizgājusi uz viņa telti, un tad, kad viņš aizmiga pēc mīļas priekiem, kalpo viņai bija līdz arī, kas tur piedalās, tad pa divām viņas nogrieza viņam galvu. Līdz ar to jūdu bija izglābti, un tas ienaidnieks bēga. Kāpēc viņa attēlo tādu briesmīgu ainu? Artemīzija Gentileski bija stipri cietusi, jo viņa tātad ir pat zināms cilvēks, kas nodarīja viņai pāri. Tas bija viņas tēva draugs, viņas tēvs bija gleznotājs, un viens cits gleznotājs, kas pie viņiem tur ciemojās, izvaroja viņu. Laikam viņai bija kā 14 vai 15 gadu, varbūt pat mazāk. Bet tas vēl nebūtu tas briesmīgākais tajos laikos. Tas ir 18. gadsimta, 17. gadsimta
sākums tajos laikos ļoti interesanti, nu, pēdiņās interesanti, jā. Bija ļoti interesanti taisnības izpratne, un ja strīdējās divi cilvēki, viens ar vienam bija lielāks sabiedrības stāvoklis, otram zemāks, tad, protams, vinēja tas, kam bija augstāks sabiedrības stāvoklis. Un šim te vardarbības veicējam bija augstāks sabiedrības stāvoklis, un tad, kad viņus pratināja, tad, protams, Artemīzija teica, ka viņa nav vainīga, un kad viņa nav nekādīgi pavidinājusi, bet, lai izspiest no viņa sadzīšanās, viņa spīdzināja. Upuri spīdzināja, un tad viņa atzinās, kad viņa ir viņa pavidinājusi, viņa bijusi vainīga, un viņš neko slikti nav darījis. Un tātad nevarētam pārdzīvot tādu, nu, tādu savu traģēdiju dzīvē, ja kas ietekmē visu turpmāko dzīvi. Artemīzija uzgleznoja vairākus pašportretus. Viņai ir kā 3 vai 4 šādi pašportreti, dažādos veidos, kur viņa ar mākslas palīdzību izrēķinās ar savu to vardarbnieku. Mūsdienās Artemīzija Džentileski ir celta gaismā, jo viņa tiek uzskatīta par mākslas terapijas vienu no aizsācējām. Nu, te ir kaut kāds sakars, ja, ka atbrīvoties no savas traģiskās pagātnes ar mākslas palīdzību. Pīters Pauls Rubens, gleznotāja karals. Portrets kopā ar sievu, pašportrets kopā ar sievu. Šis portrets ļoti interesanti parāda, ka mākslinieki tajos laikos pašportreti izmantoja kā apliecinājumu savam sociālajam stāvoklim. Rubens nebija aristokrāts. Un viņa arī nepieņēma aristokrāti. Karaļi... Rubens bija gleznotājs, viņam bija darbnīca, kurā strādā ļoti pazīstami mākslinieki. Ļoti meistarīgi. Viņš izpildīja ļoti lielus pasūtījumus, ko viņam Romas katoļu baznīca pasūtīja. Bet Rubens arī kļuva par diplomātu. Jo viņš bija ļoti, ļoti prasmīgs attiecībās. Bet karaļi par viņu izteicās nicīgi savā sarakstē. Tomēr Rubens centās būt aristokrāta, un viņš ir attēlot aristokrāta. Aristokrāta atribūti ir zobens un apģērbs, protams, bagātais. Un šeit mēs redzam vēl Pīteru Pauli Rubens, atkal zobens. Aristokrātiska poza. Tur ir noteikti vēl dažādi smalkumi, kas līdz mūdienām jau gājuši zubinā, pēc kuriem var atpazīt, ka viņš ir nācis no aristokrātiem. Nu, kas par mākslinieku? Rembrandts. Rembrandts Harmens van Rijns. Tad Rembrandtam ir ļoti daudz pašportreti. Nu, neteiksim, ka ļoti daudz, bet diezgan daudz. Priekš tiem laikiem ļoti daudz. Un ļoti daudzos pašportretos viņš vienkārši pētīja mīmiku. Pētīja mīmiku, tāpēc šie pašportreti ir, nu, var teikt, ka tās ir tāds grimases. Ja, jo iepriekšējais bija diezgan dabisks. Šis ir tuvāk psiholoģiskam portretam. Šis arī, nu, es esmu savās tos psiholoģiskos portretus, bet viņam ir daudz tādām ar smaidiem, ar mīmikas pētniecību. Šis ir viens no pēdējiem pašportretiem. Rembrandts neizcēla sevī ne skaistumu, ne bagātību, bet mēģināja saprast savu būtību. Šis ir viens no pēdējiem, ja. Viņam bija diezgan liela kolekcija savākt, un šeit redzam, piemēram, apmetnes. Viņš mēdz uzvilkt kaut kādas bruņas, mēdz iedomāties sevi kā karavīru, kā dažādu profesiju pārstāvi. Nu, nākošais ir ļoti interesants pašportrets. Tas ir mūsu klasicismu pārstāvis Pusēns, Nikolā Pusēns. Tātad šis ir viens no retajiem viņa pašportretiem, ko viņš varbūt ir pat aizmirs iznīcināt, jo viņš attēlo viņa sāpes. Nikolā Pusēns klasicisma
pārstāvis Francijā emocijas izslēdza no glezniecības izteiksmes līdzekļiem. Šis ir nejauši radies. Laikam, jo viņš bija saslimis ar kādu venērisku slimību, domājot, ka gonorēja, un te viņš ir atklāts bijis. Ja. Viņš pašportrets neglieznoja, bet viņam uzbāzās divi kolekcionāri. Viens gribēja pašportretu, un tad, kad viņš uzgleznoja vienu, tad otrs arī gribēja. Un tad Nikolā Pusēdus uzgleznoja šādu pašportretu. Otrs ir diezgan līdzīgs, bet man viņš šeit nav. Tātad Nikolā Pusēdus sev attaino kā ļoti cienījamu filosofu. Nevis mākslinieku, bet filosofu. Filosofu, kas gleznoja, kas pēta dzīvi. Nu, tur ir redzam, kad aizmugurēja klasicismu ideāls, antīka skulptūra, un šeit šim cilvēkam nevar būt neslimība, nu turklāt vēl venērisks, ja, ne arī kaut kāda iekšēja problēma, ne arī tāda emocija, kas nu, cilvēku varbūt pat pēc tā laika uzskatiem pazemina sociālajā statusā. Šis ir filosofs, kas zina, kā dzīve darbojas un kā ir jādzīvo. Nu, šeit ļoti interesants franču galvenu gleznotājs Delatūrs. Viņš gleznoja pastelu. Interesants viņš ir tāpēc, ka atšķirībā no Pusēna, tas arī 18. Gadsimta sākums, atšķirībā no Pusēna, viņš saprot portretu būtību. Viņš pat atmet ausis neglezno, viņš neglezno neko lieku. Tikai sejas izteiksmi. Un atšķirībā no Rembrandta, viņam tiešām tiek uzgleznots smaids, nevis grimase vai kaut kāda nu, sašķobīta seja, tā kā maska, bet smaids, aiz kur slēpjas cilvēks. Šis ir, viņš ir gleznojis karaļa portretus ar bagātību ietēru, ar pareizā pozā, ar pareizu interjeru, ļoti skaistus, pastelī, ļoti smuki, bet arī savu pašu portretu ar minimāliem izteiksmes līdzekļiem, turoties tikai pie būtiskā. Nu, viens no interesantākajiem pašportretu meistariem Franz Haujers Messerschmitts. Nu, viņš ir līdzīgs kā slavenajam vācu līdmašīnē nosaukums, bet viņš nav radinieks. Tas ir klasicismu pārstāvs. Viņš ir dzīvojis Vīnē, Austro-Ungārijas impērijā. Un viņš ir mācījies, viņam brālis bija tēlnieks, un viņš ļoti labi apgūta tēlniecību, klasicismu paņēmības, un strādāja arī par pasniedzēju Vīnes mākslas akadēmijā. Bet kāds 15 gadus pirms savus pēdējos mūža 15 gadus, viņa darbā iestājās lūzums, un viņš sāka veidot tā saucamās rakstura galvas. Viņš pats tā nosaucamies. Šis te rakstura galvas viņš izveidoja 64, saglabājušās esot 60. Viņas tā arī bija nezināmas. Viņas veidos dažādos materiālos, marmors, metāls, bronza, dažādos materiālos. Un visās ir ļoti nu, tāda pārspīlēta izteiksmība. Tie visi ir pašportreti, viņi netika novērtēti. Un pagājuši ir vairāk kā 200 gadi, un tagad viņu sāk novērtēt. Viens viņa darbs ir pārdodas par cik tiem miljoniem, kādiem 6 miljoniem sterlinu mārciņu laikā. Līdz ar to viņš tiek novērtēts. Kāpēc viņš to ir darījis? Tur ir vairāki varianti. It kā viņam bijusi slimība, un tad viņš mēģinājis ar dažādām grimasēm nu, atbrīvoties no sāpēm. Bet otrs variants, ko viņš pats apraksta, ka viņš ir bijis ticīgs, ticējis kaut kādai īpašai sektai, kur to cilvēku garu varot kaut kā tur nu, sagūstīt ar šādām te grimasēm. Ja? Bet īsti skaidrs nevienam tas nav. Bet katrā ziņā tas nav novērtēts. Un ja mēs iedomājamies jau klasicismu laikā, kad lielākā daļa viņa laika briedru veidoja kaut kāds tur uz sen grieķu epigoņu, kaut kādiem tur nu, balstītus portretus, ja kur klasiskas tantes un sen grieķu sejas, pareizs profils, pareizs marmors,
grūti iedomāties, kāpēc tāds skulptūrs jāveido. Tas viss ir bistes, jeb krūštēni un visi paši portreti. Tas ir tas pats? Jā, tas viss ir viens un tas pats. 64 galvas, 64 pašportreti tādā veidā. Es domāju, ka viņam ir vēl liela nākotne. Jo tas laikmeta kontrasts, viņu izdzina, viņu apsmēja un 200 gads par viņu ņirdz, ja, par šiem darbiem. Protams, kolēģi saprata, ka tas ir kaut kas īpašs. Un viens mākslinieks gāja viņu intervēt, tāpēc ir saglabājušās intervijas, ko viņš par to visu domā. Jo, protams, ka viņam nebija naudas. Visi smējās, nu, priekš kam šitās, tad, kas tā pa mākslu klasicismu laikā, kad visam jābūt skaidrā. Un turklāt, teiksim, ja to veidot modernās tehnikās, tad tas būtu saprotams, un tas būtu diezgan vienkārši. Ja jau tagad ir īpašas masas, ko uzklāja virsū, un tad izveidojās forma, tad tajā formā ielē. Tur var ļoti ātri, mūsdienās var ļoti ātri fiksēt šo izteiksmi. Bet viņš jau veidoja stāvot pie spoguļa, viņš uzzīmēja skici, ir saglabājušās arī skici, pēc tam pēc šīs skicis veidoja formu, tas ir ļoti sarežģīts un grūts darbietilpīgs process. Tas nav tik vienkārši. Tas nav nekas tāds ekspresīvs un ātrs. Ja? Tas ir grūti sarežģīt darbietilpīgi. Dzīvoja vientulībā, brālis viņu uzturēja, kaut kādus it kā viņš no tādus gadījumu darbus es vēl strādājis, lai sevi uzturētu. Tā kā tas ir viens no noslēpumiem, ko tagad mēģinu vēl līdz galam atklāt. Messerschmitts. Viegli atcerēties. Nu, nākošais ir visiem zināmais Van Goghs. Pārceļamies jau 19. Gadsimtā. Nu, ko par Van Goghu var pateikt? Viņš visu darīja pārāk nopietni. Jā. Viņš mēģināja būt par sludinātāju, mēģināja būt par mākslas tirgotāju. Un viņš saprata, ka nekur viņš šai dzīvē nedara. Un tad viņš atklāja mākslu. Māksla viņam bija zināma no bērnu dienām, jo visi radi viņam bija vainu mākslinieki vai mākslas tirgotāji, bet bija arī tur mākslinieki vai arī garīdznieki. Ja tad tās spējas attīstījās divās jomās pārsvarā. Mākslinieki bija pazīstami, bet tad, kad viņš saprata, ka viņš šai dzīvē nav derīgs, tad vienīgā vieta, kur viņš bija derīgs, tā ir māksla. Un kad viņš ieraudzīja kā glezno impresionisti, kā glezno puantīlisti, viņš esot ar prieku izteicies, ak, tad tā arī var. Un sācas ļoti brīvi, sācas pielietot ļoti brīvi dažādas izteiksmes veidus. Pašportretus viņš loģiski gleznoja tādēļ, jo viņam bija daudz iekšējas problēmas. Nu, neskaitot arī tās slimības, ko viņam ir atklājuši. Bet arī iekšējas rakstura problēmas ļoti daudz. Un šis ir gleznots psihiatriskajā klīnikā. Ļoti precīzi viņš ir atainojis tādu apziņas nomāktu tēlu, nomāktu apziņu. Un šis ir ar slaveno nogriezto ausi. Bet interesanti, ka par šīm te cepurēm un par tiem krāsainiem apģērbu gabaliem, ko viņš uzvilka, gleznojot pašportretus, viņa laikdienu izteicās, kur tu atrod tāds cepurs, jo Van Goghs ir atstājis ļoti daudz biezu vēsturi krājumu. Un šajā vēsturi krājumā atklājās, viņš speciāli meklēja, tā nav viņa ikdienas cepura, viņš speciāli izrūstājās ar šādu cepuru. Un aizmugurē viņam tad redzam japāņu gravīru. Kas tolaik nāca modernu stipri ietekmēja mākslas attīstību. Nu, nākošais ir vācu ekspresionists Lovis Korīts. Tātad Lovis Korīts, tas ir tāds nu, dzīves baudītājs, kam patīk iedzert, patīk attiecības ar sievietēm, patīk dzīvē, patīk viņam ir nauda.
ka viņš ir slavs kalna galā. Viņš uzgleznojas daudz pašportrētus. Daudz pašportrētus, kas apliecina dzīvi un apliecina viņu vēlēšanos dzīvi. Nu, šis pašportrēts atgādina Rembrandta darbu. Numēc dzīves uzvarētājs. Bet viņš ir interesants ar to, ka apmēram 10 gadus, pēdējos mūža gadus, viņš atkopās pēc slimības. Un viņam bija trieka, jeb no smadzeņu asinsvadu plīsums. Ja, un pēc tam atkopamies viņš gleznoja un turpināja gleznot pašportrētus. Interesants novērojums, ka vispār turpmākajos pašportrētos pakauša daļa pazūd. Visos turpmākajos pašportrētos šī galva ir deformēta. Viņš gleznoja arī cita veida kompozīcijas. Šeit tikai pašportrēti, ja, bet figurālas kompozīcijas. Un nebija tā, ka viņam bija pazudusi šī prasme gleznot. Nebija pazudusi. Bet pašportrētos parādījās, ka viņš pārciets kaut kādu konkrētu slimību. Nu, šis ir Corot darbs. Corot ir ainavists. Šo darbu izvēlējos tāpēc, ka šeit ir viņa slēptais pašportrēts. Corot ir uzgleznojis arī pāris pašportrētus, bet šeit ir slēptais. Nu, šeit ir parādīts, kā viņu ir ieraudzīt. Vidū ir fragments no viņa uzgleznota pašportrēta un malā ainavā kā iezīmējās. Varat saskatīt, ja? Šeit mēs jau nonākam pie mūsdienām. Šis jau ir mūsdienās vēl mākslinieks, kas darbojās, jo to jau ir dzīvs. Tas ir Roms Mueks. Roms Mueks. Hiperreālists. Dzimis viņš ir Austrālijā. Jaunīgi nodzīvojas Austrālijā, pēc tam pārcēlies uz Londonu. Viņš visu mūžu mīlēja nodarboties ar Lemlēm, jaunāk bērnības. Un pēc tam viņš arī to pārvērta par savu profesiju. Viņš izveidoja vairākus realitātes šovs, Jakub darbojās kaut kāds pazīstams personas, bet no sākuma šīs te lēnas taisīja no stikla šķiedras. Bet vēlāk viņš pārgāja uz silikonu. Tas ir taisīts no silikona. Viņš veido skulptūras no silikona līdzīgi kā vaska figūras. Bet tikai viņas ir daudz precīzākas, daudz hiperrealistiskākas. Viņš ir hiperrealisms, ja fotorealisms pārstāvis. Un šeit viņš izveidoja savu sevi. Atšķirās tās viņas skulptūras ar to, ka viņas ir vai nu mazīs, cilvēki vai nu par mazu mērogā, vai nu pārāk lieli. Nu, piemēram, viņam ir tāds skulptūras, kur milzīgs cilvēks stūri iesēdināts, pilnīgi kails, no liela vērdera. Ja tur ir spalvas, viss ir iestrādāts. To paši viņš pats visu dara, iestrādā matus, iestrādā spalvas. Tas bija nepareizā vietā. Mēs jau domāju, ka par āgru, ja? Pie mūjieku mēs vēl atgriezīsimies, bet šeit ir slavenais norvēģu mākslinieks. Kā viņi sauc? Edvards Munks. Edvards Munks, jā. Tā šeit ir pašportrets ar skeleta roku. Edvards Munks. Viņš arī ir interesants ar to, ka sākumā viņa pašportreti ir ļoti profesionāli. Ļoti profesionāli un iesaista pat telpas mistika. Ļoti efektīvs pašportrets. Īsti nevar saprast, vai viņš skatās no kosmosa. Un tie dūmi tiek izmantoti ļoti efektīvi. Bet vēlāk mūža beigās viņš uzgleznoja veselu sēriju pašportretu, jo viņam arī māc depresija. Dažādas iekšējas problēmas, viņš šaubās par savu daļradi. Un Oslo ir vesela kolekcija viņa pašportretu, kur jau vairs netiek mēģinās tik daudz šo mākslinieciskās vērtības iedzīvināt, cik atklāt savu iekšējo pasauli un kaut kādā veidā viņu censties vadīt.
slīdārā, vadības drošs slīdārā. Nu, tātad šis vēl ir mūks, un nākošais ir Egons Šīra. Egons Šīra, austriešu ekspresionists, nodzīvo īsu mūžu, 28 gadi. Viņa darbi ļoti erotiski, arī viņa pašportreti. Viņam ir ļoti daudz pašportretu, bet viņa darbus dzīves laikā viņa pat tiesāja, jo tur viņam tika piesiets dažādas tur netikumības, jo pārsturā, kas tur bija pieejams pozēšanai, jo, teiksim, līdz 19. Gadsimtam vispār sievietes nepozēja māksliniekiem, jo tas tika uzskatīts par netikumisku. Pozēja tikai vīrieši, kaļu vīrieši. 19. Gadsimtā lēnām pārgājas sievietēm, un, protams, ka sievietes ķermenis ir plastiskāks, tas jau mums šodien ir skaidrs, bet to uzskatīja par netikumību, un māksliniekiem pozēja ielas meitas. Pirmkārt, viņas bija pieredušas, ka viņam ir jāizģērbjās, un otrkārt, viņas lētāk to darīja, jo viņas to neuzskatīja par kaut kādu darbu. Nu, pasēdēt un patamborēt vai vienkārši kailai pasēdēt. Un Egons Šīra izmantoja ielas meitas, un šos darbus, šie darbi kļuva slaveni, un viņa tiesāja. Tiesa zālē tiesnesis saplēsa pāris darbus, un pēc tam publiski vairākas darbus sadedzināja. Tas bija 1909. Kāds gads apmērā. Un viņu pat ielika cietumā, viņš nosēdēja kādu laitiņu cietumā par sliktas mākslas glezniekšanu. Bet nomira gripas laikā, un starp citu nomira viņa sieva, pēc dažām dienām nomira arī Egons Šīra. Iespējams, ka to cilvēku psiholoģisko ķermeni, tas, ka brūk viņa mākslā virsū, es domāju, ka tas ir ietekmē diezgan spēcīgi. Nu tāda darba, nu kāda rīka šitā darba gleznot? Kad blakus ir klasicisms, kad blakus cilvēku glezno kaut ko skaistu, un daudz tic, ka māksla var ietekmēt cilvēku audzināšanu. Tātad nākošais angļu mākslinieks, britu mākslinieks, Francis Bacons. Visi dzirdējuši noteikti filosofu Francis Bacon. Viņš ir filosofu Francis Bacon maz dēls. Ļoti pretunīga personība. Slavens kļuva otrā pasaules kara laikā. Viņš ir iegūvis arhitekta izglītību, ļoti ilgi meklējis savu stilu. Nu, varbūt ne ļoti ilgi, bet kādus 5 un vairāk gadus. Savas iekšējās pretrunas viņš izpauž gan figurālos darbos, viņš figurāls glazinātājs, gan ļoti daudz pašportretu sērijās. Viņš slimoja ar dažādām slimībām, ieskaitot tur alkoholisms, azartspēles, nu, homoseksuāls netiek uzskatīts par slimību, bet nu, tas viņam arī pierīgs. Tad tur nāk dažādas psihosomātiskas slimības, astma un vēl kaut kāds tur ekzēmas. Ja? Tas viss ir aprakstīts. Un, starp citu, ir tāda ļoti slavena grāmata, kur viņš ir intervēts, un tur ir dažādi mākslas uzskati, ko viņš izsaka, kas ietekmē 20. Gadsimta mākslas attīstību. Diezgan spēcīgi. Anglijā, Rietumē, Eiropā. Visa šīs iekšējās pretrunas izpaužās viņa pašportretos. Par skaistu to mākslu nevar nosaukt, bet par patiesību. Alīse Nīla, amerikāņa ekspresioniste, dzimusi 1900. gadā un mirusi 1984. gadā. Kādēļ es to minu? Viņa gleznojusi figurālus darbus visu laiku. Šis ir vienīgais pašportrets, ko viņa uzgleznojusi savā mūžā. Uzgleznots 80 gadu vecumā. Iedomājieties, kas pa drosmi. Viņa visiem saviem modeļiem lūdza izģērbties kailiem. Ne visi to varēja, daži līdz pusēm. Viņa ir ļoti spēcīgs Andy Warhol portrets. Jo Andy Warhols, kā zināt, cieta no vienas anarchistas uzbrukuma, pēc tam visu mūžu mocījās. Viņam izdarīja vairākas operācijas, viņam bija sašauts mieras.
Endijs Forkols mākslinieks popārta, viens no lielākiem popārtistiem, ja? Un Endijs Forkols viņas priekšā līdz pusē izķirbās. Nevienam citam viņš, nevienam citu klātbūtam viņš to neatļāvās. Mājās jūs varēsiet aptīties Alīsas Nīles gleznota Endija Forkola portrets, šeit viņš, protams, nav iekšā, jo tas nav pašportrets. Nu, šeit ir viņa pati. Ja? Viņa ir viena no feminisma kustības aizsācējām. Viņa piedalījās tādā grupā sievietes buntojās. Es nezinu, kā precīzi iztulkot, ja, bet tā grupa angliski, tad, ka sievietes veids kaut kāds sacelšanos un iet pret strāvumu. Viņa gleznoja visu laiku figurā, kaut gan tiek pieskatīt pie ekspresionistiem. Dzīvoja vienā laikā ar Pollocku un piedalījās arī programmā Amerikā. Karu laikā bija tāda programma, ka māksliniekiem valsts izdarīja līdzekļus, jo māksliniekiem iet grūti, un tad nāca mājās apskatīties, vai māksliniekam ir ko ēst. Skatījās lec, ka deva naudu, reizi mēnesī to darīja. Ir mums kaut kā vīrs badā. Reizi ar Pollocku viņi piedalījās šajā te programmā, un arī ar citiem Amerikā ekspresionistiem. Nu, viens no mūsdien arī vēl dzīvajiem meistriem, Chucks Closs, amerikāņu hiperrealists, jeb superrealists, jeb fotorealists, sauciet kā gribiet viens un tas pats. Chucks Closs ir sācis gleznot jau ļoti agri, bet 45 vai, nu, apmēram 45 gadu vecumā, viņš cieta katastrofā un ieguva muguras traumu, kļuva paralizēts. Viņam ir ļoti ierobežotas kustības. Tādēļ viņš ir bagāts cilvēks, jo viņam ļoti dārgi pēr darbs. Tādēļ viņam ir pielāgota darbnīca un pielāgots arī ratiņkrēslis. Tur var dažādu to ratiņkrēslu ar elektroniku kustināt, un arī molberts kustās gan riņķīgi, gan tā, gan šādi. Tad pie rokā viņam, roku viņam var dažādi aizskabināt, lai viņš tur to pindzeli. Ja? Tad viņš izdomāja jau diezgan sen tādu stilu. Reku, šeit viņš safotografē sevi dažādos rakursos. Un šis ir pirmais pašportrets, kas ir melnbalts uztaisīts. Viņš ir liela izmēra. Bet fotografija tiek sadalīta nevielos kvadrātos, un šie kvadrāti tiek izdomāta gaismēnas pārēja. Tad šī gaismēnas pārēja tiek aizpildīta. Vienu darbu viņš var gleznot vairākus mēnešus. Pirmā sērija viņam bija melnbalta, bet vēlāk viņš sāka iegleznot, tātad sadalīt šos kvadrātus, un katru no kvadrātiņiem šo gaismēnas pārēju iekrāsot jebkurās krāsās, kā vien vēlās. Kopā veidojās, atkāpjoties, tūmā tā ir mozaīka, nesaprotam, apstrādes darbs, atkāpjoties, veidojās portrets. Tas ir liela izmēra darbs. Viņam daudz ir pašportreti. Ļoti daudz, bet pārstāv arī portreti. Bieži vien Čaka Klauza darbus. Arī mēs skatījāmies Messerschmitta darbus. Un arī citus darbus, ja viņi, kuri gleznot pašportreti, viņi pārkāp jau šo portretu robežu, viņus vairs neuztver kā pašportretus. Tieši tas sakās par Čaka Klauza darbiem. Viņus jau uztver vienkārši kā portretu. Jo mana pēdējā tā robeža starp pašportretu un portretu ir ļoti izplūdusi. Un, nu, mēs atgriežamies pie Mūrika. Un iespējams, ka pašportrets vispār, ka grūti vispār pateikt, vai tas ir pašportrets, jo gleznojot veselu pašportretu sēriju, atklājās tas, ka viņi visi dažādi. Tie ir tā kā dažādi cilvēki. Un pēc tam, kad viņi ir uzgleznot, viņi dzīvo katru savu dzīvi. Nu, Rons Mueks atkal. Lielas silikona galvas. Mūsu pašu Kurzemes mākslinieks Grosbachs bija uztaisījis šādu izstādi Rīgā reiz, bet tur gan bija fragments no viņa ādas. Nu, teiksim, nokapēta viena rēta, tad uztaisīts liels silikona gabals, kur reproducēts šis gabaliņš, jā. Diezgan briesmīgi izskatījās. Ir sevišķi tās sarkanās pūtītes. Izskatījās tā kā kaut kāda briesmīga neārstējama slimība, kad viņa lielā veidā
ādas gabalu vēl ar iestrādātām spalviņām, matiņiem. Nu šeit vēl vienu rolu ar visiem ādas rugājiem. Šeit ir tikai pašportreti, bet viņš attēlo ļoti dažādus. Viņam ir nekroīdās rases, pārstāvi milzīgas galvas, tad grūtnieks, tad maz zīdēns, kas vēl ir ar rasinīm, nu, mazliet ir, ja, kad tikko pēc dzentībām. Nu, laikam beidzās. Viņš ir aizmirsts. Jā, viņš ir aizmirsts, bet interesanti, ka šeit mēs runājam, kur bija... Alīsa Nīla, ja? Interesanti, ka viņai ir, tas ir vienīgais pašportrets, ko viņa uzglezdojas 80 gadu vecumā, 4 gadus pirms nāves, bet viņai ir viens portrets fotogrāfija, kuru viņa lika nofotogrāfēt, viņa pazīst ar fotogrāfu, un viņa aizvēra acis, līdzīgi kā mueks, ja, kurš visu laiku guļ. Un tad viņai jautāja, kāpēc viņa taisa acis ciet. Un viņa teica, ļoti vienkārši, es gribu redzēt, kāds izskatīšos, kad nomiršu. Šī dāma nav kā Jā, tiešām. Kaut kas sevi ir ļoti līdzīgi. Jā. Nu tā, nu, paldies par uzmanību. Es tik sen nebiju neko runājis, kad es pilnīgi nejūtos savā vārdā. Es jums reizi atzīstu. Atvainojiet, ja es kaut kādā uzdām augstumos. Nu jā, nu, vispār runājot par pašportretiem, ar tajiem uzdevumiem ir interesanta lieta, jo, ko tad cilvēki... Jā, mēs bijām Romē aizgājuši pēc pie Vitkovska vietnieka. Nu, viņš, protams, ir neko īpaši tā dzirdējis par mums, kas mēs tā esam, ja. Bet mēs, protams, izstārtījām visu, ko mēs darām, un viņš apsolīja, ka apskatīsies mūsu lapu, Facebook, mājaslapu, un vēl šo to, un par telpām, ja, par to, ko mēs jau no pirmās dienas, kā mēs pulcējāmies, ko mēs smējām, par to, ka mums liek studiju. Nu, tad viņš teica, ka tā ir laba doma, bet nu, laiks radīs, tā kā, nu, ko mēs varam, to mēs darām, jā, mēs tagad tāds ūdens pilas visu laiku pilinām virsū, un gan jau kaut kas būs, tā kā arī Jurgens pieslēgsies pie tā visi, jā, nu, tad viņš tā vien kaut ko darīs, nu, tas, tā reālais ir tas, kad varētu būt pēc gada kaut kas, kad uzcels koncertu zāli, un kad viena daļa aizies uz turieni, jā, un tad atgrīvosies daudz talpas arī šeit, iedrības namā. Nu, un tad tā ir tā realitāte, ka mēs varam uz kaut ko pretendēt, un arī būs kaut kāda nauda nākamā gadā budžetā, nu, kaut kam līdzīgam paredzēt, lai varētu tur apmaksāt kaut kādas siltumus komunālos un kaut ko tā, nu, bet iespējams arī, ka mums pašiem kaut kas būs. Jāpiedalās uz kādām astāršām, bet varbūt ar kā ne. Nu, tad jaunumu vēdējies no tādas saimnieciskās dzīves. Nu, tā apmēram bija kaut ko piebūt. Jā, jā, nav ko piebūt. Nē, tā viņš bija ļoti, protams, laipns. Neinteresēts un rādīja vēl visādas projektas, kas paredzētas vispār. Jā, jā, ģimenes vildes, kas ir paredzētas Liepājā vēl būvēt un rekonstruēt un pārbūvēt un tā. Tā kā viņš, nu, var saprast, ka viņš tikko ir sācis strādāt un viņam vēl tā izpratni nav tik liela, ka nu, viņš visā tajā mēģina iebraukt iekšā. Jā. Un tā kā mēs īstā brīdī parādījāmies, ka viņam ir informācija par mums. Līdz ar to viņš arī sakos līdz tam. Jā, man vēl ir viens no savas puses pabikstīs viņu, tā kā nu tā. Nu, pēc kādu laiku mēs atkal iesim, jā, klāvēt, jā. Kā iet? Es aizgājās. Es labi jau uz tā vīrišu, kas sarežģīt. Pēc jau mērķi.
Tas bija tā kā pienākums, kas jāizstīl, lai tad iet, nu, lai tad var tālāk strādāt. Lai var iet nākošais apdarbināt par sevi. Nu, mums jau ļoti labvēlīgi bija Silvija Golda, bet... Silva. Silva, jā, Silva Golda. Lai viņai viegli smilts, žēl, nu, ka viņas vairs nav. Jo viņas tā ideja bija, ka kad tie mākslinieki apvienosies, nu, kad viņi... No viņas liela pretīnākšana, bet, nu, tas ir katram cilvēkam pašam. Ļoti ilgi strādāja, jo tajā jomā no cilvēka. Jā. Viņai bija izpratne. Viņai bija izpratne, viņa saprata, no kā viss sākās. Mm-hmm. Bet, nu, kā ir, ir. Labi, bet... Nu, lūdzu, tad izsakieties pēc kādas. Pēc kādas. Ko tu labi mākslā šodien esi redzējis vakar un aizvakar? Kā tev izstāvi? Tev tāds ir izstāvi pastāvi? Jā. Studijas izstāvi? Paldies, ka jūs iedināties. Studijas izstāvi ir atklāta galerijā Būra. Un tas ir iesināms Būra, ja jūs esat Liepājā. Šajā mums ir otrā izstāvi vietā. Man liekas, ka tāda feina vieta, ne? Ja jūs neesat bijuši vispār tanī mājā, tad vienmēr ir vērciet, jo tur ir apgaismojums no augšas. No jumta. Kas tā ir to feina? Nu jā, tā ir stāvus, vismēr arī jūģi. Un viss vasa arī apmantē. Jā, kādreiz jau vispār ir intensīvi, jā, tur darbojās, bet tagad ir pārpirkt. Nu, skiet, ka otrs kā dažs pārdiņas. Jā, saistībā ar mākslu. Ar mākslu, nu jā. Ko jūs labi pērt mākslā? Nezinu, ko jūs daru. Gleznoju. Nē, es šaubos, es neesmu. Es tagad tikko mākslas vidusskolu, vai tikām vēl paralēli. Vai nu kaut kas nav pēc tam mākslas mērķi. Vai būs prieks? Bet es gleznoju, tā grūti jau spriest. It kā tagad es tikai pirms tā cenšos saprast, kas Liepājā tev vispār mākslas pasaulē noteikti. It kā dzird, aiziet uz izstādēm, bet nekad tā. Līdz galam par to neaizdomājās un nav tai visā tā iekšā. Tā, pamazām. Beāti piedalījās toņu izstādē. Jā. Debija mūsu grupā, bet pirms tam taču jūs kā pirms tam? Nē, nekā. Šī bija Debija? Jā. Urā! Pirmo debiju ar aplausiem! Mēs te jums nebija laika atmākt uz atklāšanu. Nē, tāpēc, ka tagad esmu diezgan aktīvi sportā, un tad, tā kad beigsies pusmaratonu, un tad es varēšu pie mākslas. Jā, atbalstīt viņu mani. Tiešām jāiet. Kad, kur jāiet? Rīt. Rīt. Jā. Jā, divi pusmaratonu noskaisies, un tad jā, tad būs pie mākslas. Šobrīd tā ir attēlu pie šim. Tu arī beidz, nu pat? Jā, mēs kopā beidzam. Tādā rīzīt, tad es teicu, kā nodeļ es beidzam? Mākslas nodeļ. Kopā arī mākslas. Ilustrāt. Tikai ilustrāt, ne? Man bija glēzuma. Jā, tai grafiks. Jo tur taču vairākas tās pakūtas. Tie skatās, kas ir pēc vidusskolas visi. Jā. Lielie, jā. Tad jūs esat gatavi startam? Jā. Jā. Jūs jau esat startējuši pēc vidusskolas? Bet tālāk nevācēsties valstskolas. Vēl ne? Man īsti, man nevajag lielās pilsētas dzīves, bet man vairāk patīk pie dabas mierā, un tad var vairāk atraisīties nekā pilsētas teiks un viss tas. Nē, atrast savu to tehniku kaut kādu. Nu, pareizi, es jau visu priekšā. Es tā. Nu, un Valdi? Es atļaušos būt tāds samulskais sardzis.
Es saprotos ar māksliniekiem, es neesmu mākslinieks, es esmu nu, tikai iemācījies varbūt alfabētu. Lai es varētu pateikt to, ko es gribētu pasacīt, man jāsāk tur man mācīties rakstīt. Tikai nu, būtiski nu, var teikt tiešām, ka mērķis uz to atpakaļ. Es kaut kur sāku aptot savu rokrakstu darbā rožu. Nu, tas ir mans hobijs bija. Saprotiet, man kaut kur tā liktenī pirms pāris gadiem man mērķis sacīt, dedīs sāks zīmēt. Es biju nobijies. Iegāju mākslas pēdumu veiklā, paņēmu ogles zīmu, kā papīru pamēģināju. Netieksim, ka pirmoreiz mūžā zīmu turē, nē, bet nu tā. Nu, tas redzēja tādā mums un pārdevējas ceļā. Tas jūs man kaut kas izdevās. Bet, lai to parādītu pāriem cilvēkiem, tie tiešām pēc dabas, es neesmu kautrīgs, vai nu kādā jomā, bet šajā gadā. Tik tiešām, ka man ir tikai skices. Man ir dažreiz gleznes, kuras uzskatīja par dāvanām saviem bērniem, mītām, bet nu, tiešām tas ir tikai pats iesākums. Un tad, nu, ko es gribu par savu pasādzi? Es labāk tiešām atļauju uz pakusēt tā savam mūsumā, tā nekā. Nu, ko es vienīgi, ja jūs redzēsiet kādreiz kādu manu darbu, tad nesiet saudzīgi kritikā, jūs saprotiet, ka tie ir pirmie soļi. Man nav pieredze šajā jomā. Bet mēs te skatījāmies to Messerschmittu, piemēram, jā. Bet nu, tas nav vienīgais, tur bija vairāk autori, kurš neatzina. Bet tas Messerschmitts, 220 gadu kopš viņa nāves pagājuši. Jā, viņa tagad sāk ieraudzīt. Un tik spēcīga autori, tik spēcīga. Nu, ja kaut ko tādu neredz, jā, jau ir tik daudz mākslas kritika, tik daudz izlaiši tos, cik tikai neizmāca tos, kas saprot mākslu. Man liekas viņu tūkstoši, desmitiem tūkstoši, gudz viņu nevar ieraudzīt vienu šitā. Nu jā, brīnums arī kādā visā sāka. Jūs par ātru sāka, savu par ātru. Es nezinu par ātru, vai ne par ātru, bet nu... Viņam nebija laika prēdīt, jūs Viņam nebija laika, jā. Līdz cilvēkiem nebija laika viņu ieraudzīt, nebija izaugusi līdz tam. Nu saka jau izdāk, kas ir laika. Tagad viņš ir modē. Viņš vēl pat nav modē. Vēl pat nav modē. Vēl nav modē. Un... Nu, tas sabiedrībai ļoti izvēlīgi tādu redzējums. Viņš neredz, vienkārši neredzē. Nu, nesaprot, neredz vienkārši. Nu, jā. Viss nav tieši īstajā laikā. Tas jau ir daudziem tā, nu, viņam no šitā vairs nekas, bet nu, mākslas vēsturē, un kontrāriem jā, tiem jau. Vai varbūt tādā mākslinieka, kas tur kaut kāds Nē, tur neviens, tur Kur tas viss ir. Kas tā pārdodīja darbs? Kam tā Tie darbi, protams, iedomājies, tāds laiks pagājis. Tie darbi kaut kur mētājās, viņš kaut kur izvilka. Kaut kur, nu, grabaļ, gribēja mēst ārā laikā, nu. Viņus ieraudīja kāds pievārts, jo saprat, tas ir materiāls. Tādās izsolēs, ne? Tagad viņi izsolēs, jā. Viņi, nu, nu viņi jau ir izsolēs. Nu, jau ir kādi, nu, jau ir kādi desmit gadi, noteikti zini jau, ka tāds ir. Bet, nu, jūtas tā. Nu, Mārtiņ, ko tu redzēji? Mākslēs. Nē, es neesmu redzējis. Neko? Jūs nedēļ, ka tīmēr bez māksla. Laikam, jā. Tikai šo? Nu, Brigita, ko tu redzēji? Nu, ko tu redzēji? Es jau zinu. To neko... To nes pieredzēju. Nā, mēs Ukraiņā esam jūs. Jā, jā. Mēs aizgājām pavēlus atkošaniem dienu. Jā, tur jau bija tajām tiesām. Jā, tas tad ir. Es nedarīju, es tik skatījos. Bet tā ir, kur tu prasījās atklāt? Tā no Lugavskas, tieši no tās pilsētas. Kapiņos? Tur, kur šāvīja mums lepko. Nē, tagad tikai būs atklāšana piecās. Tagad bija. Paspēsim uz pieciem. Četri tikai. Skatos, vēroju, kā jūs darbu.
pastāpējis jautājums telpas, tāpat mājās virtuvē ir diezgan sarežģīti kaut ko darīt. Nu, guļam istabā man nav tādas. Nu, jāpāriet uz formāciju. Jā. Es jau domāju, varbūt loģi iestiklot. Tad jau būtu kaut kā, es būtu kaut kā nebūtu. Dušo. Tiešām ārā ar akurējumā. Bet kaut ko es būtu tādā. Ne, tikai tev vasaras sākas var ārā. Viņa kaut kādā istorijā, bet
Ne? Mēs varam paspēt. Apradīt. Ejam.